Re, viss ēters ir te! Intrigas, groteska, mīlestība noslēpumi. Džadža Džilindžers dēls teātri iestudējis Robert Tomā astoņas mīlošas sievietes, kuras nosaukumam klāt ir neliela piebilde – diez vai komēdija. Jo krimināls tāsta intrigas slēpjas kādā no ārpasaules nošķirtā mājā, kur sapulcējušās astoņas sievietes – skaistas, kaislīgas, gudras un bīstamas. Jo katrā ir savs lielais noslēpums – savs skelets skapī, kas atklājas, kad namā notiek slepkavība. Džēlis tev veidojas kā formas izrāde, bet tā jau ir tāda, nu, tā attiecība drāma, tāds matriarhāta sadursme, cīņa, paaudžu cīņa, kur patiesībā, man liekas, tam vīrietim ir ļoti otršķirīga, mazsvarīga loma. Nē, man viņš ir jāierauga. Tur jau ir traģiskais ar komisko kopā, un tad iznāk tāds melnais humors. Aina Matīs teica, ka tas ir tādu dāmu stils, kurām visām ir nauda ir galvenais, un viņas viss ir no augstākās šķiras, varētu teikt, no kaut kāda tāda, no viena kalpa. Lugas intriga vērpjas ap noslēgto vidi un astoņu mīlošo sieviešu noslēpumiem. Kad ģimenes galva tiek atrasts miris ar nazi mugurā, sāk atklāties visu dāmu patiesie vaibst. Katra no viņām kļūst par aizdomās turam un sākas īstens aburtais loks. Tu piecas reizes gāji uz vannas istabu! Uzspēlējam izmeklētājos. Sakiet, kāda ir jūsu versija? Kura būs vainīgā? Es tā kā gaidīju, lai man to noliek priekšā. Es īpaši neesmu iedzīvinājies. Šobrīd ir intriga, jā. Pat īsti ideja nav, kas būs vainīgais. Sieva. Tā varētu būt. Viņa visizdevīgāk, droši vien. Jā, vecos romanos slepkava ir dārznieks. Nu, ja viņas ir visas uz skatuves, un katrai noteikti ir bijis savs iemesls ar to vīrieti izreķināties. Man liekas, ka vecā kundze. Es bet es nezinām. Aizdomas ir uz veco kalpo. Franču Prilma, redzēju, es zinu. Es neteikšu, jā. Tas bija nazis, un viņi to asināja! Lai jau noslēpums saglabājas līdz brīdim, kad paši aiziesiet uz dēls teātri. Atklāsim, ka izrādes scenogrāfija nedaudz ironiski melni gotiskā garā veidojas Kristiāns Brēkte, savukārt kostīmus pirmo reizi teātri izrādē radījusi tērpu māksliniece Kaķa Šahūrina. Modas māksla viņa apgūst Francijā un atgriežoties Latvijā izveidojas savu zīmolu Kaķa Šahūrina. Drīz vien viņa tiek atzīta par gada modas māksliniece, un nu jau viņa ir sava zīmola veikals Londonā. Kāpēc jūs taisat tērpus tikai dāmā? Nu, būt kaut kā nemāku vīriešiem, bet nu, varbūt ar laiku mainīsies, nezinu vēl. Man liekas, ir brīnišķīgi, ka aktrises, skaistās aktrises, visas astoņas ir un ieraugāmas, un tu var baudīt viņu personību kā tādas. Šobrīd kaut kas izrādē balansēs starp stilu, kādu varbūt kopā ir iedomājušies un ar to vēlmi, bet viņš tāds vēl nav. Man patīk aktieva spēle, bet nav kaut kāds spraigu. Gribās no izrādes kaut kādu domu, kaut kādu atziņu, kaut kādu gudrību gūt, bet nu, nezinu, vai tad kaut ko gūstām. Pirmizrādes teātrī vēroja Aneta Lesīte un Aivars Erdmans no Latvijas televīzijas.